Pirtī iešana latviešiem jau izsenes bijusi godā celta tradīcija. Laikiem mainoties, daudziem nav iespējas izbaudīt šo seno rituālu, tādēļ aizmirsušās arī zināšanas par to. Ījusties pirts gaisotnē jēkapulieši varēja Jēkapuls vēstures muzeja sēļu sētā, kur norisinājās pirts diena. Tajā paraug demonstrējumus un lekciju par pirts rituālu vadīja pirtnieks, dziednieks un reikī meistars Vilnis Lejnieks. Viņš deva klātesošajiem apskatīt dažādas pirts sotiņas un pasmaržot tās. Es domāju, ka cilvēki zina gan daudz, bet daudz kas ir aizmirsies. Un tā kā pirtī atnāk un sajūta, visu priekšā pasaka sajūtas ar prātu, un bieži vien to nespēja saprast, ko pasaka sajūtas. Nu, pirts vairāk un mazāk ir taisa sajūta pasaule, tā nav prāta pasaule. Arī pirtniece Valda Vītola no Gulbenes novada atzīst, ka vislabākais rezultāts izdodas, ja ļauj vaļu sajūtām. Viņa uzsver, ka svarīgi iet pirtī nesteidzoties. Nesteigties, nākt ar labām domām un ar konkrētu mērķi, ko tu gribi pirtī iegūt. Labas domas, rāmi lēnām pamazām, tā kā dieviņš no kalna brauc, tā arī pirts rituālam jāiet rāmi lēnām pamazām. Klātesošajiem tika dot iespēja pašiem uz savas ādas izbaudīt pēršanas procedūru, kas norisinājās sausā veidā uz īpaši sagatavotas kūšetas. Pirts slotiņas Valdas Vītolas rokās pārvērtās par brīnumdarēm, bet pirtnieces skaitītās tautas dziesmas ļāva relaksēties gan miesai, gan garam. Projām, projām, visi diedelnieki, projām, projām, visi diedelnieki. Tu esi sava nama saimniece. Lai palika nama saimniece, lai palika nama saimniece. Vērojot pirtnieces veikto rituālu, ik viens varēja pārliecināties par latviešu tautas dziesmu dziļo nozīmi, kas slēpjas katrā vārdā. Daudzās no tām var atrast saikni ar cilvēka veselību. Vēl pasākuma laikā interesanti varēja aplūkot dažādas pirts slotiņas, pie kurām pierakstīta katra auga iedarbība. Izrādās Latvijā var atrast piemērotu zālīti teju ik vienai problēmai. Pirts slotā ievīti spārģeļi mazina izsitumus, ozola lapas samazina dusmas, savukārt ievas slota sakārto attiecības. Elīna un Andis no salas pirti iet katru nedēļu un uz pasākumu atnākuši, lai papildinātu zināšanas. Par pēršanos mums rituāli. Vairāk interesē, kā to rituālu pareizi veikt. Nu, par pirts slotiņām lasam tad, kas, kāda iedarbība, kā pareizi kaltēt, kad jāvāc. Savukārt īstu pirts garu varēja uzmest izbraukumu pirtiņā, kas speciāli atceļojas uz Jēkapili, lai priecētu apmeklētājus. Pirtiņas īpašnieks Jānis Krievs stāsta, ka pirtiņa tapusi pirms 5 gadiem. Šī pirmā pārvietojumā pirts šāda veida Latvijā ideja nāk no Somijas. Kaut kā tā, jā. 5 gadus mēs tā kā viņu izinām apkārt un priecējam cilvēkus. Pasākumā ik viens guva īpašu mieru un labsajūtu, ko radīja nevien pirts slotiņu un zāles smarža, bet arī zāļu tējas. Bet īsto pieju pirts rituālam katrs var iegūt tikai ieklausoties savā sirds balsī, kas nes līdzi arī seno latviešu gudrības. Kā teica pirtniece Valda Vītola, pēc pareiza pirts rituāla cilvēks jūtas, kā runājas ar pašu dieviņu. Pirtī gāju, pirtī teku, pirtī balta mazgājos, pirtī mana dvēselīte ar dieviņu runājās. Un ja tu no pirts izeji laimīgs, it kā no jauna piedzimis, tad ir pareizs pirts rituāls bijis. Un tas ir tas svētīgākais un labākais, ko es visiem novēlu. Sandra Paigļkane, Vladimirs Baltans, Vidzdaugavas televīzija.